ģeneratori. Šis ir visizplatītākais no visiem tipiem cilvēka dizaina sistēmā. Ģeneratori kopā ar manifestējušiem ģeneratoriem kopā veido 70% no populācijas. Un bieži vien šos tipus apskata kopā, jo pēc būtības manifestējušais ģenerators ir tā kā apakšķips ģeneratoram, bet pamatā viņiem ir viena un tā pati stratēģija, līdz ar to tas ir viens tips. Bet šajā audio konkrētāk tieši par ģeneratoriem un par manifestējušiem ģeneratoriem atsevišķi. Bet jā, tas, ko es šeit stāstīšu, pamatā ir par ģeneratoriem. Kas tevi vispār padara par ģeneratoru? Ja tev ir definēts sakrālais centrs, proti, skatoties uz to grafiku, tas ir no apakšas otrais. Otrais kvadrātiņš no apakšas visbiežāk viņš ir iekrāsot sarkans, krāsai gan īstenībā nav nozīmes, jo dažādās programmās viņš varbūt iekrāsots dažādi, bet nu pamatā otrais centrs no apakšas, tas ir sakrālais centrs, kas ir mūsu tāds visjaudīgākais motorcentrs, kas mums iedot radošumu, to radošo enerģiju darīt, to tas dzīvības spēks slēpjas tieši sakrālajā centrā. Ja mēs padomājam, ka sakrālajā centrs atrodas tur, kur sievietēm ir dzemde, tad loģiski mēs uzreiz varam iedomāties, kā kāds radīšanas portāls ir šis centrs, vai ne? Jo sievietē šajā centrā var izauklēt bērnu un no turienes viņu piedzemdē, vai ne? Un nav svarīgi to sievieti vai vīrietis, bet šim centram ir tieši tik liela jauda. Tieši tik liela jauda. Ja mums nebūtu ģenerators pasaules, tad vispār nekas nevarētu tapt. Tāpēc ģenerators bieži sauc par šīs pasaules būvētājiem. Ja? Un, protams, lielā mērā arī tāpēc, ka viņu ir visvairāk. Un ar ko ģenerators atšķiras no manifestējušā ģeneratora? Jo, ja šis centrs ir iekrāsots, tad tu esi vai nu manifestējušais ģenerators, vai nu ģenerators. Bet manifestējušajiem ģeneratoriem ir savienojums starp šo sakrālo centru un kakla centru. Kakla centrs ir trešais no augšas, ja mēs skaitam arī kvadrātiņš. Nav tā, ka ģeneratoriem viņš obligāti būtu tur atvērts vai neatvērts. Manifestējušajiem ģeneratoriem viņš vienmēr ir definēts, bet ģeneratoriem tur var būt dažādas versijas. Viņš var būt gan atvērts, gan neatvērts, bet tas būtiskākais ir tas, ka nav tā savienojuma starp sakrālo centru un kaklu centru. Ja? Tā ir būtiskākā atšķirība. Bet nu, pa lielam, ja mēs ieraugam, ka šis centrs jebkura cilvēka kartē ir iekrāsots, tā kā definēts, tad šis cilvēks ir ģenerators vai manifestējušais ģenerators. Cilvēks, kuram ir šis sacral response, kura stratēģija ir atbildes reakcija. Un par to visu es tūlīt arī pastāstīšu. Tātad, kā jau mēs saprotam, ģeneratoriem ir milzu enerģijas rezerves, jo viņiem ir šī patstāvīgā pieeja. Nevienam citam tipam, ne projektoriem, ne manifestējuši, ne manifestoriem, ne reflektoriem šādas enerģijas nav. Nav patstāvīgs pieeja šie enerģija. Un visiem citiem ir tik ļoti tāpēc vajadzīgi ģeneratori, jo ģeneratori iedod šo enerģiju mums. Viņi ir tie, kas var iet un darīt. Ja? Bet viss nav tā kā nemaz darīt tik vienkārši, un noteikti nevajag domāt, ka ģeneratori šeit ir nākuši, lai, nu, piemēram, lai darītu to, ko saka manifestors, ja? Jo manifestors šeit ir, lai iniciētu, un tad ģeneratori šeit ir, lai darītu, ja? Un tad liekas, manifestors pateiks, un ģenerators izdarīs, bet tā nav gluži, jo protams, šī sadarbības savā ziņā ir labas, bet, protams, manifestoriem vajag ģeneratorus un manifestējušos ģeneratorus, bet stāsts slēpjas tajā, ka ģeneratoram nav tā, ka viņam patiks, ka viņam saka, kas viņam ir jādara, un viņam nav jādara viss, ko viņam saka, jo viņam ir jāatbild savai iekšējai, tai sakrālajai
tas savam sakrālajam centram, ko saka viņa sakrālais centrs, vai viņš to vēlās darīt, vai nevēlās darīt. Kāpēc? Tāpēc, ka pamatā ģeneratori šeit ir, kā es viņu saucu, prieka meklētāji. Ģeneratoriem dzīvē ir ļoti, ļoti svarīgi darīt to, kas viņiem patīk, kas viņiem sagādā prieku, kas viņus aizrauj. Var sakot, kur ir tā vilkme, kur jā, ir tā sajūsma, jā, kur tev kaut kas iedvesmo. Tev kā ģeneratoram ir jādara tikai tas. Un tikai tad, kad tu darīsi to, kas tev patīk, tev būs šī enerģija. Jo teikt, ka ģeneratoriem vienmēr ir enerģija, nu, tas nav varbūt arī gluži patiesi, jo, ja ģenerators nedzīvos enerģētiski pareizi, proti, ja viņš darīs lietas, kas viņu vispār neaizrauj, ja viņš darīs kaut ko pret savu tādu iekšējo gribu, ja viņam iekšēji, nu, ja viņš iekšēji zina, ka nē, ka viņam tas nepatīk, ka viņš to negrib darīt, bet viņš turpina to darīt, tad enerģijas viņam nebūs. Tad enerģijas viņam nebūs. Un attiecīgi, ja ģenerators dzīvo bez enerģijas, tad viņš nevar arī enerģiju iedot citiem, tiem, kam tas ir ļoti svarīgi. Un tāpēc tas ir arī viens no būtiskiem iemesliem, kāpēc ir jādara tas, kas patīk. Jo mums varbūt var likties tā kā ļoti patmīlīgi domāt vispirms par sevi, bet ģeneratoram ir jādomā vispirms par sevi, jo patiesībā tad, kad viņš domā par sevi, tad viņš dara to, kas viņam patīk, un viņam ir enerģija, un tad līdz ar to viņš ar šo enerģiju var dalīties, un šo enerģiju no viņa var paņemt gan tas manifestors, gan tas projektors, gan tas reflektors, ja? Un tāds labs piemērs, ko es vienmēr stāstu, kā mēs šo varam novērot dzīvē. Ja mēs, piemēram, ieejam veikalā, kur ir pārdevēja, kura ir acīm redzami, priecīga par savu darbu, ka viņai patīk satikt cilvēkus, viņai patīk apkalpot cilvēkus, viņai, nezinu, ļoti padodās ātri iegomēt visus kodus, viņai patīk skaitļi, viņai patīk strādāt pie kases, nu reāli, viņai jūt, ka tas pārdevējas darbs ir priekš viņas, viņai to izbauda. Kādam varbūt likties, kā var vispār patikt pārdevējas darbs, bet tajā pašā laikā, kādam tas varbūt ir labākais darbs, tā kā ever, varbūt viņš pirms tam ir strādājis, es nezinu, kaut kādā tur zivju saldētavā vai nu, tā kā kaut kādā vidē, kur viņam vispār nav bijis iespēja satikt cilvēkus, bet viņš ir ļoti tāds, ka viņam ir svarīgi satikt tos cilvēkus, un ja viņš ir tāds, un ka viņš tiek tajā vietā, kur viņam katru dienu ir daudz cilvēku, viņš ir satikt, kuriem viņš var uzsmaidīt, kurus viņš var pasveicināt, ar kuriem viņš var dalīties tie savā priekā, nu, tad tas būs redzams, jā, un kā es arī cerēju saku, pat, piemēram, es uzreiz tagad tā, šito pašu piemēru pavērsīšu vēl uz otru pusi, ja tu esi tas ģenerators, kurš strādā veikalā, bet pat, ja tu apzinies, ka tas nav tavs sapņu darbs, ka tu gribētu dzīvēt kaut ko vairāk un kaut ko citu, arī tā māksla tajā mirklī novērtē to, kas tev ir, un priecāties par to darbu, tāpēc, ka tu, piemēram, apzinies, ka o, šobrīd, nu, pieņemsim studēju, es gribu sakrāt kaut kādiem tādiem vai šādiem kursiem, un lai es tiem kursiem sakrātu, šis darbs man palīdz, ja? Tev ir tātad mērķis, kam tu gribi sakrāt, tu strādā to darbu, un katru dienu, kad tu strādā, tu jau pie sevis domā, kā es iešu uz tiem kursiem, kā es, nu, vienalga, nu, piemēram, es izdomāju, ka tu gribi, nu, es nezinu, vai tev ir, nu, piemēram, šūšanas kursi, tu gribi iet šūšanas kursos, tu sakrāj to naudu, un tu ej uz to darbu pārdevējs, un tu vienkārši jau tevi jau iedvesmo tas, ka tu zini, ka tu drīz varēsi atļauties iet uz kursiem, ka tu drīz izmācīsies to, ko tu vienmēr esi visu dzīvi gribējis izmācīties, un ka tu drīz varēsi darīt to, ko tu vienmēr esi gribējis darīt. Nu, pieņemsim, tas varbūt pilnīgi kas, ja? Un tur arī uzreiz ir cita enerģija tādam cilvēkam, kurš šādi nāk uz darbu, ja? Un tā tad atkal pagriežam piemēru tā kā atpakaļ uz to pusi, un tā tad tu esi tas otrs, tas, kas nāk tajā veikalā, un satiek šo pārdevēju, un kad tev pretī ir tāds pārdevējs, kurš ir smaidīgs, kurš ir, nu, enerģijas pilns, viņš iedod tev enerģiju. Ja tu esi ģenerators, tu varbūt to tik ļoti nesajūt, jo tev pašiem ir tas sakrālais centrs jau pilns, kā es vienmēr saku par centriem. Tie centri, kas mums ir iekrāsot, tie ir tā kā tie
ja mēs iedomājamies, ka katrs centrs ir kā trauciņš, tad piepildītie, aizkrāsotie centri ir kā piepildīti trauciņi, ja, un tie atvērtie centri tā kā tukši trauciņi, kur mums citi var ieliet, ja, to savu enerģiju. Un ja tu esi tā kā ģenerators, un tu satiec otru tādu ģeneratoru, tad kaut kādā ziņā varbūt tu to neizjutīsi tik spēcīgi, kā tie, kuri ir sakrāli, nedefinētie, tātad manifestori, projektori un reflektori, ja? Jo es kā manifestors uzreiz, es nenormāli sajūtu tos... tos ģeneratorus un manifestējušos ģeneratorus, kas ir savā vietā, kas dara lietas ar prieku un entuziasmu, jo tieši tā arī viņiem ir jādzīvo, lai viņi varētu iedot citiem. Un tāda es, piemēram, ieju no rīta tādā veikalā, kur satieku šādu pārdevēju, un man ir bez mazai jau tāds enerģijas būsts visai dienai. Ja? Un tagad iedomājies, ka tu ieji veikalā un tur pārdevēji, kurai riebjās savus darbus. Viņa ir riebjās, viņa vispār no rīta nevar sevi no gultas izvilkt, nevar aiziet uz to darbu, viss viņa ir slikti. Un tad viņa ir tajā vietā, ja? Kur viņa dara to darbu un ar tādu nepatiku, ka viss ir slikti, ka viņai riebjās, ka viņai nepatīk, tas viņai nedod enerģiju, tāds darbs viņai atņem enerģiju, viņai nav enerģijas, viņai ir pat tāda sakņu pusi un tā kā, tāda pelēka un drūma. Un kāpēc viņa tāda ir? Tāpēc, ka viņai nepatīk tas darbs. Un, protams, daudz varētu teikt, ka nu, citiem cilvēkiem nav izvēles, viņiem tas varbūt ir vienīgais darbs, ko viņi tajā mirklī var darīt un ko viņi var atļauties. Jā, es saprotu, ka tā ir, bet redzi, tā ir tas stāsts par to, ka es uzskatu, ka mums katram ir iespēja arī izvēlēties, kā mēs uz to skatāmies. Tu vari uz to darbu skatīties kā tikai uz vienu pakāpienu punktu, jā, savā dzīvē, jo tu zini, šis darbs man palīdz tikt nākamajā līmenī un nākamajā līmenī. Jā. Tā kā tas viss ir no tās mūsu perspektīvas atkarīgs, vai ne? Bet nu, šajā piemērā es vienkārši tā kā stāstu par to, ka tāds cilvēks, viņš tev neiedos enerģiju. Tu pat vispār, ja tev vēl ir atvērts emociju centrs, tad tev būs tāda sajūta, ka Dievs, kāpēc man šorīt bija jāstiek tieši tāda pārdevēja, nu, un tu vari ļoti slikt justies. Un es šo piemēru stāstu, viņš ir tāds ļoti tipisks un izplatīts, jo mums pasaulē ir ļoti daudz ģeneratoru, kas dara darbu, kas patiesībā viņus neapmierina. Un viņi tā kā domā, vai ir sevi iestāstījuši, tie ir tie viņu limitējošie priekšstati, nu, ka viņiem jau nav izvēles, ka viņiem taču ir jāpabaro bērnu, viņi nevar darīt, viņiem patīk tamborēt, bet kas tad par viņu tamborētajiem zeķiem maksās, ja? Un tā kā, un viņi paši sevi iestāsta, ka neviens nemaksās, bet tā jau nav, tā patiesībā nav, tas ir tikai tāds, ko viņi sevi ir iestāstījuši. Un tāpēc šis piemērs ir, man liekas, ļoti labi ataino to, cik svarīgi ģeneratoram ir būt savā īstajā vietā, jo pat ja liekas, ka tas ir varbūt reizēm patmīlīgi darīt to, kas tev tiešām patīk. Nu, tas ir tā kā pirmajā mirklī, pieņemsim, ka tā sieviete izdomā, ka viņa vēlas tamborēt tās zeķes, un viņas vīrs saka, kā tagad tamborēsi zeķes, ar to taču tu neko nenopelnīsi, vai nu, whatever, ko cilvēki, vīrs, mamma, vai nu vienalga apkārtējie, tev tā kā iestāsta, un tu to noliec maliņā, ko tur ir, tev tas tik ļoti patīk, tev tas tik ļoti aizrauj. Bet, nu, tu tā kā netici sev, un tev vēl, tu klausies, ko citi saka, un beigās tu paliec tajā vietā, kurā tu esi iesprūdis, kaut arī tu iekšēji ļoti labi zini, ka tas nav tev, ja? Un tāpēc ģeneratoriem ļoti, ļoti, ļoti svarīgi ātri pieķert sevi pie tādas, kaut kādā ziņā, frustrācijas dzīvē, pie tās neapmierinātības, jo tā neapmierinātība mums ļoti bieži pasaka, ja mēs reizēm liekas, ka mēs nezinām, ko mēs gribam, tad neapmierinātība ir mūsu tas sarkanais karodziņš, kas mums pasaka, ko mēs negribam. Ja mēs redzam, ko mēs negribam, tad mēs sākam saprast arī labāk, ko mēs varētu gribēt. Ja? Tātad vēlreiz atgādinu, ka ģeneratori šeit ir nākuši, lai dzīvotu priecīgu, piepildītu dzīvi. Ja? Viņi ir tas... priekāvots visiem pārējiem. Un tāpēc tas ir tik ļoti svarīgi, jo viņi ir tik daudz šajā pasaulē un ir svarīgi, lai viņi būtu ar savu dzīvi apmierināti. Un apmierinātības sajūta ir ģeneratoru zaļais karodziņš. Sarkanie un zaļie karodziņi, tas cilvēki, es viņu sauc par sarkanie un zaļiem karodziņiem, cilvēka dizainā tā ir tā kā self and not self, tēma, tā kā zaļais karodziņš būtu tas, kas signalizē, ka tu esi saskaņā ar sevi, ar savu
to īsto patieso es ar savu kodolu, un tas sarkanais karodziņš ir tas, kas signalizē, ka nu, kaut kas nav, kaut kāds disbalans šeit ir, ja? Un tad jāsāk domāt, kas, kur ir disbalans manā dzīvē, kurā centrā ir tas disbalans, ja? Un tad šie sarkanie un zaļie karodziņi ir tādas lieliskas norādes. Jā, bet ģeneratoriem atšķirībā, piemēram, manifestējušais ģenerators ir tāds, kurš tā ātrāk no sava sarkanā karodziņa, tā kā, fū, uzreiz, o, sarkanais karodziņš, viss, es eju, es mainu, es kaut ko uzreiz, tā kā, pārorientējos citu lietu. Ģeneratori ir tādi daudz stabilāki tajā savā virzienā. Viņi arī tik strauji nemaini, viņi tā kā ir tādi lēnāki, es viņus ar zemes zīmēm vispār ļoti asociējami, ja domājam par astroloģiju, ka viņi ir tādi, ar tādām fiksētākām, tāda fiksētāka enerģija drusku, viņi tādi stabilāki. Protams, šeit atkal ir jāskatās individuāli dažādi salikumi kartē, tāpēc arī es, protams, vienmēr saku, ka ģeneralizētais apraksts, nu, viņš ir ģeneralizēts, jā, un tad ir nianses, kas kaut ko var pastiprināt un kaut ko pavājināt, ja cilvēki tā kā kartē, jo viss ir, cilvēki dizainā viss ir spektrs, jā, kaut kas ir intensīvāks un kaut kas netika intensīvs. Jā, tāpat arī par to stabilitāti, varbūt arī ģeneratori, kas ir ļoti mainīgi, īpaši, piemēram, ir atvērts identitātes centrs, tad atkal tad viņi arī vairāk mainīs kaut kādas lietas, bet nu, tā vispārīgi ģenerators ir tāds stabilais, kurš ieņem to savu vienu virzienu, un tad viņš iet. Un ja mēs, piemēram, salīdzinām ģeneratoru, manifestējušo ģeneratoru, tad, piemēram, ģenerators no punkta A uz punktu B, ja kā viņš virzīsies, viņš vienkārši būs viena taisne, un viņš taisni, pat viņš nofokusēsies, un viņš virzīsies pa to taisni, kamēr no punkta A nokļūs punktā B. Manifestējušais ģenerators izdomās nevis virzīties no punkta A uz punktu B tā vienkārši pa taisno, bet viņš izdomās, ka varbūt ir kādi ātrāki ceļi, vai vispār kaut kādi interesantāki un aizraujošāki ceļi, un viņš vēl tur nobīdīsies un pa ceļiem vēl tur ieskries pie punkta C un punkta D un nokļūst tajā punktā B. Iespējams, viņš nokļūst tajā punktā B pat ātrāk daudz nekā ģenerators, bet viņš to būs izdarījis kaut kā pa kaut kādiem, nu, it kā taisnākajiem ceļiem, ja? Bet taisnākajiem ceļiem, tā kā viņa prātā, jo manifestējušais ģenerators tāds veiklāks, ja? Viņš tas ir tas, kurš brauc uz veikalu un pa ceļiem lieskrien vēl 10 veikalos. Bet ģenerators brauc uz to savu veikalu, un viņš, nu, viņš brauc uz veikalu, viņš brauc uz to veikalu, un tad par to pārējo viņš domās pēc tam, kas sakos pēc punkta B, ja? Nu tā, tas tāds arī uzreiz salīdzinājums, kā druciņi viņi atšķirās. Jā, bet var sakot, ģeneratori mums ir, kā mēs sakam, tie celtnieki un tie darītāji, bet, kā jau es teicu, ir svarīgi tātad darīt to, kas tiešām iepriecina. Bet šeit ir viena ļoti būtiska niance, un tad mēs jau pāriesim uzreiz pie ģeneratoru stratēģijas, kas ir atbildēt, ja. Nav, ar ģeneratoriem nav, īstenībā, manifestors ir vienīgais tips cilvēka dizainā, kurš var uzreiz celties, iet un darīt. Ģeneratoram tas tā gluži nenotiek. Lai kā arī, bieži vien to negribētos atzīt. Patiesībā lielākā daļa sabiedrības šeit ir, lai gaidītu, lai kaut ko gaidītu, vai nu ielūgumu, vai nu to savu iekšējo atbildi. Tātad ģeneratoriem ir jāgaida tā, tā kā viņu stratēģija ir respond, kas ir tā kā atbildes reakcija. Un ko nozīmē atbildes reakcija? Šis var būt bieži vien tāds neizprotams tā kā jēdziens, ko tas īsti nozīmē, un kā tā arī var veidoties dažādi pārpratumi, tad tāpēc mēģināšu izskaidrot maksimāli smalkāk ar vairākiem piemēriem, kā tas var izpausties. Ja? Tātad, kur vispār rodās problēma bieži vien ģeneratoru dzīvē? Kāpēc viņi bieži vien nonāk pie tādas, ka viņi ir izdeguši, viņiem ir šī frustrācijas jeb neapmierinājuma sajūta ar kaut ko dzīvē? Tāpēc, ka viņi mēģina iniciēt. Tā kā viņi izdomā, ka viņiem patīk tamborēt zeķes, un tagad viņi uzreiz ķerās un tamborē tās zeķes un mēģina viņus tur tagad pārdot uzreiz. Un, tā kā viņi iniciē, viņi uzreiz sāk un dara. Ja? Bet tas nav, tas gluži nav tik vienkārši, jo te ir nianses. Ģeneratoram tātad ir jāatbild uz pasauli sev apkārt. Un uz, tā kā, ko pasauli viņam dod, kādas iespējas viņam pasauli ir priekšā. Un ir labi, ka tev ir tas nodoms,
ko tu vēlies darīt. Ja tu saproti, ka tev patīk tamborēt tās zeķes, nezinu, kurš tamborē zeķes, adīt zeķes, teiksim, adīt zeķes, tad nevis, ka tu uzreiz ķeries un skrien un adi tās zeķes, bet tu uzdod sev jautājumu, vai es tiešām gribu katru dienu adīt zeķes, jā vai nē? Vai tas tiešām man sagādās tādu prieku? Vai tiešām es gribētu adīt zeķes citiem? Jo nu viens ir, ka tu adīt zeķes tev un tas tu sagādā prieku savai ģimenei, bet otrs ir, ka tev jāsāk adīt zeķes tā kā, lai tu viņus pārdot un lai tu ar to pelnītu naudu un tad cik tev daudz tur jāsād, ja? Tā kā tu vari sākt uzdot sev visādus šādus jautājumus un starp citu jautājumi ir ļoti laba lieta, kāzi ģeneratoriem palīdz trenēt to savu sakrālo jā un nē. Tātad, tā sakrālā atbildes reakcija, kas nāk no sakrālā centra, ja, kā viņi izpaužās? Tev tātad ir jāsaprot, ko tu gribi, jā vai nē. Un ja tu sev uzdod jautājumus, ar ko var atbildēt uz jā vai nē, tev ir vieglāk saprast, ko tu gribi un ko tu negribi. Respektīvi, ģeneratoram, šis īpaši uz bērniem ir ļoti, ļoti viegli noķerams un redzams, kā tas strādā. Ja tu ģeneratoram uzdosi tādu atvērtā tipa jautājumu, piemēram, ja tu esi sievieti un ja tev ir vīrs, ģenerators, un tu gribi, es izdomāju, ka tu gribētu aizbraukt ceļojumā un tā, un tad tu viņam saki, mīļais, kur mēs varētu aizbraukt ceļojumā šovasar? Ja, un viņš ir ģenerators, un viņš tev uz tādu jautājumu normāli varbūt nemaz nespēs atbildēt, jo tas ir tāds atvērtā tipa jautājums, kur viņam ir tā kā grūti uzreiz nu, tā kā iedot atbildi, un, tā kā, un tur var rasties apmulsums, vai viņš vispār grib, vai kas tur tagad notiek, bet ja tu viņam jautāsi, vai tu gribi šovasar aizbraukt ceļojumā, tad uzreiz redzēsi, vai viņam ir tas jā, vai viņam ir nē. Un kas starp citu ģeneratoriem, kā viņam jā un nē bieži izpaužās, viņam ir tāds mhm vai mhm. Jā, tās sakrālās skaņas saucamās, ko bērnībā mums bieži vien mēs varam arī būt jau tā kā ietekmēti, tā kā kondicionēti domāt, ka nu, mums ir jānoformulē savi savi teikumi pilnos vārdos, ja, un ja bērni saka, mhm, vai mhm, mēs bieži vien taču saki jā, vai saki nē, nu, tā kā, bet tas jau ir pirmais, kā sāk kondicionēt ģenerators visizplatītākais veids, jo patiesībā viņiem šīs tās sakrēlās skaņas ir ļoti, ļoti, ļoti raksturīgas, ļoti tipiskas, mēs arī varam novērot, kā ģeneratori, arī, piemēram, ēdienu ēd, un ka viņi saka, vai arī, tā kā, ka viņi sacīs nevis negaršīgas, bet kaut kādu tādu skaņu izdos, ja? Un šīs skaņas ir tas, kas arī ne tikai ar ēdienu kontekstā, bet vispār dzīvē, ja ļoti labi signalizē, ko tad saka viņa sakrālais centrs, vai viņš saka jā, vai viņš saka nē, ja? Un tad, ja tu paprasi vīram, vai tu gribi šovasar braukt, tā kā ceļojumā, viņš tā, tā kā uzreiz kaut kā, ja viņam jau ir prātā, kā mēs atpūtīsimies, ja? Un tāds sakrālais jā, tas uzreiz zina, jā, viņš grib braukt, ja? Vai arī, ja tu gribi tā kā saprast, tad kur braukt, tad varbūt uzreiz piedāvā šos divus variantus. Nevis, kur tu gribi braukt, bet vai tu gribi braukt uz Tenerifi, vai tu gribi braukt uz, es nezinu, kāds otrs variants, uz Ameriku. Uz kurieni braucam, ja? Tā kā uzreiz piedāvā variants, un tad arī viņš sajūtīs uzreiz, kurš variants tā kā jā un kurš nē, būs vieglāk izlemt. Arī uz kuru restu, nevis tā kā, uz kurienu mēs varētu dzēt pāest vakariņās, bet uzreiz, vai mēs, vai tu gribi iet, nezinu, sushi restorānu, vai vienkārši redzēt picu iest, ja? Un tā kā uzreiz divas variants, un tad ģeneratoram vieglāk saprast. Un tā kā, ja tu šos ierakstu klausies, tu esi ģenerators, un arī sev tu var uzdot tādus jautājumus. Uzreiz piedāvāt divus variantus. Ja tev ir divi varianti, tad tev ir vieglāk izvēlēties. Un tad, kad tu domā par kaut ko savā dzīvē, ko tu vēlētos darīt, sāc uzdot sev dažādus jautājumus, kas tev paliks, tā kā palīdzēs tik pie skaidrības. Un te, protams, arī jāskatās, kāda ir tava autoritāte. Tiem, kas ir bieži vien uzģenerējot kartas, rādās pure generator, tā kā tīrs ģenerators, tad viņiem šis tā autoritāte, tiem, kuriem var cikot, ir sakrālā autoritāte. Pure generators, viņiem ir sakrālā autoritāte. Un ja tev ir sakrālā autoritāte, tas nozīmē, viss šis, ko es stāstu, tas ir tas īstais veids, kā tev ir jāpieņem lēmumu. Bet, nu, ja tur ir emocionālais centrs definēts, piemēram, tad tā uzreiz ir emocionāla autoritāte, un tad tur tomēr jau ir citas nianses, ko es arī tad sīkāk, smalkāk, kad skatāmies individuālā kartas, visu izstāstu, ja? Bet
tas vienkārši uzreiz prasa drusciņu tomēr iedot vēl laiku pārdomām. Ja? Nevar tā uzreiz varbūt pieņemt to lēmumu, īpaši tie ir tādi lieli lēmumi, tad jā, kā es saku, jāpārguļ ar domu. Nu, lūk. Un tātad šī jautājuma uzdošana ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga sev, un lai mēģinātu iepazīt tā kā tuvāk to savu sakrālo atbildi. Daudziem cilvēkiem, kas klausīties, uzreiz būs skaidrs, ko nozīmē tas saucamais gut feeling, ja, ko tad man tā kā iekšējā sajūta, ko man saka jā vai nē. Daudziem uzreiz būs skaidrs, jo vairāk tu dzīvo saskaņā ar savu autentisko es, jo mazāk tu esi kondicionēts nu, kaut kādas sabiedrības vai ģimenes ietekmē dzīvot pret sevi vai nedzīvot sevi, jo mazāk tātad, ja, tu esi tā kā ietekmēts, jo vairāk tev jau viss šis liksies nu, tā kā pilnīgi skaidrs un saprotams, un ka tu jau tā dari. Bet ja tu būsi tā kā vairāk ietekmēts, tad ir reizēm grūtāk izprast, ko tad īsti nozīmē tas sakrālā atbildes reakcija. Un tāpēc es šeit it kā ļoti gari un uz riņķi skaidroju, bet nu, šie piemēri palīdz tiem, kam ir grūtāk to saprast. Un tātad piemēri, kāpēc es saku, ka nevar uzreiz iet un iniciēt? Tāpēc, kad ir jāgaida tā jātiek skaidrībā vispirms ar savu sakrālo. Jā vai nē? Vai tu tiešām gribi vai negribi? Un nav arī tā, ka tev ir vienmēr jāgaida uzaicinājums no malas, un tā kā, piemēram, tu gribi mainīt darbu, vai ne? Un tagad, nu, man tagad ir jāgaida, kad man kāds piedāvās jaunu darbu. Es saku, tas viss bieži vien tās sakrālās atbildes vairāk ir tādas iekšējas, ja? Ka tu pati iekšējas tev uzdod to jautājumu. Jo nav jau tā, ka tu tagad no mājas nevar iziet, kamēr kāds tev nav devis iespēju atbildēt, ja? Tā nav. Tu vienkārši uzdod savu jautājumu, vai es gribu šodien iet ārā, vai es negribu šodien iet ārā. Tā kā pavisam vienkārši, vai tev jau ir tā dabiskā vilkme, vai ne, kaut kur iet un doties un darīties. Tā kā tas ir pirmais. Bet kāpēc es saku, kad ir visu laiku ģeneratori? Ģeneratori pa lielam ir tādi, kuri tā kā dzīvo tādā, nu, tādā plūsmā ar pasauli un ar notikumiem sev apkārt. Viņi visu laiku skatās, kas nu, viņam notiek apkārt, un viņi uz to atbild, ja? Tā kā atbildes reakcija. Tā kā piemēram, ja tu ieeji, es nezinu, tu ieeji grāmatnīcā, un tev pēkšņi uzrunā kaut grāmatas vāks, un tu tā kā sāc lasīt, un tev liekas, vai es gribu šito grāmatu pirkt? Tu sev pajautā, vai es viņu gribu pirkt vai negribu? Un tu saki, jā, gribu, tev nav obligāti jāgaida, ka tev kāds pārdevējs pienāks klāt vai ne un paprasīs, kā es jums varu palīdzēt, jā? Un tā kā tev nav obligāti tā kā jāgaida, ka tev kāds tur, nu, tā kā piedāvās nopirkt to grāmatu. Un vēl viens piemērs, šis piemērs no Kārnas Karijas, es vienmēr atceros, viņas grāmatā tieši bija rakstīts par, piemēram, situācija, tev ir māsa, kur ir piedzimis bēbītis, un tad māsas vīrs atsūta ziņu, kad ir piedzimis bēbītis, un viss tik forši un skaisti, vai ne, un tā kā tev nevajag domāt, ka tu esi tā kā ģenerators, kuram ir tagad jāgaida jautājumus, vai tu atnāks ciemos, vai tu atnāks apraudzīt mūsu bērnu, tev, nu, pieņemot, ka tev ir labas attiecības ar māsu, ir tā kā diezgan loģiski, ka pie pirmās iespējas tu iesi un apciemos viņu un apraudzīs viņas bēbīti, vai ne? Un tad līdz ar to, ja tu tā kā šo visu ņemtu tā kā pārāk, nē, man ir jāgaidā kaut kāds jautājums, lai man kāds uzdod jautājumu, kur man ir iespēja atbildēt, jā vai nē, es tagad sēdēšu mājās un gaidīšu, kamēr man uzaicinās, tad, nu, tā māsa tur var apvainoties 10 stāvos, ka tu neesi ieradusies vēl pie viņas, vai ne, jo tas tikai ir tik pašsaprotami, ja? Tu iekšēji zini, ka tu gribi, tu jau, nezinu, 9 mēnešus kā uzzināji, ka viņa ir stāvoklī, jau gaidi mirkli, kad varēs satikt viņas bēbīti, tad tu vienkārši ej un viņu apciemo, un tev tur nav jāgaida kaut kādi, tāpat kā es projektoriem saku, nav jāgaida kaut kādi baigi uzaicinājumi, kur reizēm viņi ir pašsaprotami, ja? Bet uz tādām dzīves situācijām, piemēram, atgriežoties pie tās zeķu adīšanas, daudz labāk, piemēram, strādās, ka, nu, tev kāds paprasīs, piemēram, vai tu adi zeķis arī tā kā citiem, priekš citiem, vai tu adi uz pārdošanu, un tad tev šeit ir iespēja atbildēt uz to situāciju. Vai es gribu adīt zeķis, lai pārdodu citiem? Nu, un tad tu pati saproti, jā vai nē, jā? Un tad ir tā iespēja atbildēt. Un tas ir tā kā, tu vienkārši ej pa dzīvi, un tu skaties, kādas iespējas tev paverās, jā? Kāds ir tā kā kāds ir nākamais solis, ko tev pasaule dod, ja? Ko tev pasaule sniedz,
Un tev tikai ir tikai jāizlemj, jā vai nē. Jā vai nē. Tu ej un tā kā skaties, jā vai nē. Un citreiz tie ir tādi tieši aicinājumi, jā, arī tev, piemēram, kaimiņš aicina palīgā tur, nezinu, savā forša kaimiņš, uzsāk biznesu, un viņš tagad tev aicina savā biznesā tagad darboties, jā. Un arī viņš tev aicina, tas ir tieši jautājums, vai tu nāksi vai nenāksi, vai tev interesē, vai tev neinteresē, un tev ir iespēja atbildēt, jā vai nē. Un te ir uzreiz viena tipiskas grābeklis, uz kā ģeneratoru uzkāpi, tāds visbiežākais tāda, nu, visbiežākā ietekme, kas ir tā kā traumatiska jau vai ne kaut kādā ziņā. Tā tas, kur mēs esam tā kā kondicionēti. Piekrist visam. Kaimiņš prasa, man varbūt nav darba, davai es iešu, ja? Bet vai tu tiešām gribi iet, vai tu tiešām gribi ņemt dalību tajā biznesā, ja? Tas jau ir cits jautājums, un tāpēc tev ir ļoti svarīgi iet tur, kur tev ir vilkme, kur tev ir tāds iekšējais, jā, tas man ir sajūsmi, tas man riktīgi arī patiktu darboties ar šādā biznesā, ka tu iekšēji jau zini, ka tas būtu riktīgi forši piedzīvojums un ka tas tevi aizraus, ka tas būs kaut kas tāds, kas tev no rīta liks lekt no gultas laukā, kā ir noskanējis modinātājs vai pat pirms vēl ir noskanējis modinātājs, ja? Bet kas ir ģeneratoriem? Viņi mēdz piekrist tikai tāpēc vien, lai izdabātu bieži vien, lai pierādītu, ka viņi var, ja, ka viņi ir vērtīgi. Tā kā ģeneratoriem daudz šīs enerģijas darīt, tad viņi bieži, un šis ir īpaši tipiski, ja ģeneratoram ir atvērts sirds centrs, tad ir vēl lielāka iespēja, ka viņš gribēs pierādīt savu vērtību, un viņš to darīs ar darbu. Jo es vairāk varu izdarīt, ilgākas darba stundas nostrādāt, jo es būšu vērtīgāks, ja? Vai arī, nu, jo es vairāk darīšu, jo es vairāk pelnīšu, jo man vairāk būs naudas, jo man vairāk naudas, tātad esmu vērtīgāks, ja? Bet kas ir jāatceras pilnīgi jebkuram tipam? Tur vispār nav nekādas korelācijas. Mēs visi esam piedzimuši vērtīgi, un mūsu vērtībai nav nekāda sakara ar to, cik naudas ir mūsu kontā vai cik mēs daudz strādājam. Tā kā tur vispār nav. Tur nav saiknes. Bet mēs dzīvojam sabiedrībā, kas mums pat bieži vien tā ir audzinājusi, ja, piemēram, bērnībā mēs esam ļoti daudz slavēti par to, cik mēs daudz darbiņus esam izdarījuši un cik forši. Nu, un ko? Ko tas mazais bērns grib? Viņš jau to vien gaida, kā dzirdēt tos novērtējumu vārdus, kā saņem to. Mēs visi gribam mīlestību, ja? Un ģeneratori īpaši, viņi elgst tās mīlestības. Un ja viņš sadzird, ja, šādas uzslavas jau agrā bērnībā par to, ka viņš ir, cik viņš ir izdarīgs, cik viņš ir daudz ir izdarījis, vai nu, kaut ko tādu, ko viņš sāk darīt? Tas ir tāds neapzināts paterns, ka tu sāc pierādīt, ja, savu vērtību kaut kādā ziņā ar darbu, ar darīšanu daudz, jo tā tev liekas, ka tu saņemsi vairāk mīlestības no citiem, ja? Bet tāpēc ļoti svarīgi saprast, vai es to tiešām gribu, vai man tas tiešām iepriecina, nevis darīt kaut ko, kur, piemēram, vecāku uzlika ekspektācijas, un šis ir arī ne tikai atvērtiem sirds centriem, bet bieži vien piektā, nu, profilos, kuriem ir cipars 5, arī ir 2 patiesībā, bet, nu, īpaši izteikts 5, nu, gan 5 nekad divnieki, es gan teiktu, jo tie ir tādi, tādās līnijas, kurām ļoti uzliek projekcijas. Un tad tā vēlam izdabāt. Gribās, nu, jā, vai ne, lai visi būtu apmierināti, lai visi būtu tā kā, lai visi būtu apmierināti un iepriecināti ar to, ko tu dari, jā. Tāpēc te ir ļoti, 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 ļoti jāuzmanās no tā, ka mēs tiešām nesakam jā, tur, kur īstenībā mums būtu jāsaka nē. Ja? Un kādam varbūt tas liekas egoistiski, bet beigu beigās mēs atgriežamies pie šī ieraksta sākuma, kā jau es teicu, ja tu dari to, kas tev patīk, tikai tā tu vari iedot pasaulē. Ja? Un vispār ģeneratoriem, tā kā, nu, cilvēku dizains viss ir stāsts par enerģiju, ja? Un tad enerģija, kāda ir mūsu aura, un ģeneratoru aura vispār ir tāda ļoti iaicinoša. Viņi vienkārši, tie ir cilvēki ļoti magnētiski un ļoti spēcīga aura līdz ar to, jo viņi, burtiski viņi pievelk cilvēku sev, ja? Bet tu to var izdarīt tikai tad, ja tu esi tāds, prieka pilns un entuziasma pilns, ja, tikai tad. Un tad cilvēki to lips apkārt vienkārši kā saka, mušas pie medus, mušas pie cukura, bites pie medus, kāds ir tas teiciens. Nu, respektīvi, jā.
Un, protams, un līdz ar to arī nāks visas tās iespējas arvien vairāk un vairāk, un dzīve tevi aiznesīs pa tavu īsto ceļu. Kaut kādā ziņā var izklausīties tā ļoti plūstoši un var likties, un kā tad tur vispār tā vai ne, bet atkal tur arī jāskatās dažādas vēla lietas individuāli katrā kartē, kur arī vairāk var saprast par to plūsmu. Tā, es tagad savā prātā izdomāšu, ko es vēl nepateicu. Tātad par stratēģiju aptuveni apstāstīju, ja rodas kaut kādas nesaprašanas vai jautājumi, jo šis bieži ir tāds, ko grūti saprast par to stratēģiju, ko kad ir tas jā un kad ir nē. Ja vēl nav skaidrs, ja es tur riņķi un apkārt tik daudz kā izstāstīju, bet vēl nav skaidrs, droši var jautāt man kaut kādus papildus jautājumus par to. Un tad tie jaunie jautājumi, ja tas ir, tad es to es pateicu. Sarkanie un zaļie karodziņi, to es arī stāstīju, ja, kas ir tā apmierinātības sajūta un neapmierinātības. Un tad es vēl saku vienmēr par to apmierinātības sajūtu, nu, ja ģenerators var murrāt tā kā kaķis, ja man vienkārši tā murrāšana asociējās ar to, arī ar to, ar tām vēderas sakrālajām skaņām kaut kādā ziņā, jo kaķis jau arī, viņam ir muta cieta, viņš murrā, viņš jau neko nesaka, viņš murrā, bet tā skaņa ir tik, jā, un tad es vienkārši tā murrāšana, tā kā tāds motoriņš, vai ne, un ģeneratoru motoriņš sakrālais, man riktīgi, es vienmēr uzreiz asociēju tādu murrājošu kaķi, un ja tu vakarā var iekrist gultā kā murrājošu kaķis, jā, tāda visu tavā dzīvē ir ļoti lieliski, un ar citu par šo iekrišanu gultā vakarā, tas arī ir ļoti svarīgi ģeneratoriem. Iztērēt savu enerģiju līdz pēdējiem. Jo ģenerators ir tas, kurš var iet kā motorīts visu dienu. Iedomājies, ja tu dari to, kas tev patīk, protams, tu vari darīt un darīt un darīt, jo tu vairāk dari, jo tev vairāk rodas enerģija. Un tad tev ir svarīgi iztērēt to enerģiju līdz galam, un tad tā kā atlūst. Un jo labāk tu būsi iztērējis pa dienu savu enerģiju, jo labāks un dziļāks būs tavs miegs, un tu varēsi atjaunoties un nākamajā dienā atkal rotēt. Ja? Jo ir tā, ja ģenerators nav iztērējis savu enerģiju, tad viņš nevarētu normāli aiziet gulēt. Ja ģenerators nevar aizmigt, tas ir visticamākais nevis tāpēc, ka viņš būtu pārstrādājies, kas būtu taisnība sakrāli nedefinētajiem visiem tipiem. Tad ģeneratoram pilnīgi pretēji, viņam ir jāiztērē enerģija līdz pēdējiem, tā kā līdz pēdējiem. Ja, un tad tas ir tas tipiskais. Nu, es nezinu, ja neesi varējis iztērēt savu enerģiju darbos, tad es nezinu, paskatīšanu krosiņu vakarā, ja. Jā, vai, arī jebkāda veida seksuāla rakstura nodarbes varētu šeit palīdzēt. Un tad tie ir tie vīrieši un sievietes, kas uzreiz pēc seksa atslēdzās tā, yes, es iztērēju visu savu enerģiju. Šitais bija tieši tas, ko man vajadzēja. Jā, tā kā tā. Tā, ko es vēl neizstāstīju? Es domāju, ka lielos vilcienos tas arī par ģeneratoriem, tā kā vispārīgi, ir viss ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, jā, iemācīties, tad klausīties tajā, uzticēties tajai savai iekšējai sajūtai, ko tad man tas sakrālais centrs saka to aha vai aha, jā, un tā kā tas ir uz visu. Es pieļauju, ka sākumā ir ļoti grūti arī tā kā atšķirt, kur mēs tiešām iniciējam un kur mēs tā kā atbildam uz dzīvi, ja? Ar laiku tas ieiesies. Bet tie jautājumi, liekas, ļoti var palīdzēt. Un vēl zinu, kas bieži palīdz. Redzējām, jau nav tāds, jā un nē, īpaši, ka tas ir tās iekšējās. Tu iesi tie veiklās, skatīsies to grāmatu, tu jau tur varbūt reizēm neteiksi. Kāda forša grāmata? Vai ne tā kā skaļa, jo pirmkārt tu esi kondicionēts jau varbūt bērnībā. Tā kā tev ir teikts, ka nav smuki tādas skaņas izdvest sabiedrībā, jā. Jo varbūt ļoti dabiski ģeneratoram būtu ieiet. Un var noteikti, ka var dzīvē novērot, ka ir cilvēki, kuri sabiedriskās vietās izdvest tādas skaņas, ka liekas, ka viņi paši ar sevi runā. Un tas ir ot viņu sakrālais centrs, kas... Piemēram, viņi piemēram iet pa grāmatnīcu un ierauga kaut kādu grāmatu, viņi uzreiz tāds, tā kā viņi pilnīgi aizelšās. Un tā kā tu paskaties uz viņu, un tu vienkārši saproti, ka viņš ir atbildējis tam savam sakrālajiem. Vau, viņš ir ieraudzījis grāmatu, tā kā tieši kaut kādu grāmatu, ko nesam viņš domāja par kaut kādu tēmu, un rekur kosmos viņam piespēlē. Tieši priekšā ir nolicis, tā sinhronitāte saucamās, ja? Ļoti svarīgi ģeneratoriem sekot tām sinhronitātēm, jo tā sinhronitāte kaut kādā ziņā mums, tā kā
arī ir tādas ļoti zīmīgas, viņas mums parāda. Mēs bieži vien to varam arī uztvert, tā kā to, to tā kā atbildi, ja, zīmi. Bieži vien, kurš nu ir iekšā tajās zīmēs un kurš nav. Realitātē jau vienmēr tas nebūs vēl ne tāds skaļais jā un nē, un tāpēc ir svarīgi paskatīties tīri ķermeniski. Piemēram, kad kāds tev kaut ko jautā, piemēram, kolēģis tev pajautā, vai tu vari šodien palikt ilgāk un izdarīt šo darbiņu manā vietā. Un ko tavs ķermenis? Vai viņš tā kā uzreiz sakņūp savā krēslā vai ne? Vai uzreiz tā kā patiet, tā kā pastiepjās pretī bez mazliet tam kolēģim. Tā kā ķermenis parāda, tā kā tādu žestu valodu kaut kādā ziņā. Bieži vien ķermenis parāda, ko mēs gribam, bet ja mēs tā kā sakņūpam tajā krēslā, tā, kas ir tā kā, protams, loģiski, ka tas nozīmē uzreiz nē, ka mēs negribam, bet mēs tā sakņūpam un tā, labi, es izdarīšu. Jā, labi, es izdarīšu, jo iekšēji liekas, man jāizpalīdz, man jāpierāda, kas var izdarīt, vai nevajag vēl kaut kādu stāstiņu, ko mēs jau tur sastāstam. Bet tāpēc ir svarīgi sekot tām savām ķermeniskajām reakcijām, kas nevienmēr varbūt būs tās ar tām skaļām. Ne katrs tajā grāmatu veikalā taisīs tos skaļos. Kas par skaistu grāmatu sāku? Vai ne? Tā kā to ir būtiski, tāpēc piefiksēt. Un tad jau ar laiku kā ieejās mēs tā kā, jo, var sakot, nekas nenotiek ar prātu. Viss cilvēka dizainā mūsu veda atpakaļ uz sakonektēšanu ar savu ķermeni, ar sava ķermeņa sajušanu, un mūsu ķermenī ir tās visas atbildes. Viņas tur ir, viņas ir, tajā mūsu enerģētiskajā ķermenī, viņas tur ir, ja? Enerģētiskajā un fiziskajā, bet viņas nav prātā. Pat tiem, kam ir autoritātes, kas ir, it kā liekas, ja ir hedonāžina, ja tikai definēts, pat viņiem nav jāpieņem lēmumi ar prātu. Tur ir drusku savādāk. Tā kā tas viss notiek, ja nianses visādas. Tā kā tas ir svarīgi, un viss šis stāsts ved atpakaļ vairāk uz to, kā sadzirdēt atbildes sevi, kā uzdot sevi īstos jautājumus, kā saklausīt sevi, autentisko, īsto, patieso sevi. Un, es ļoti ceru, ka šis ieraksts būs palīdzējis tev saprast vairāk vai iedevis varbūt to apstiprinājumu sajūtu, ka vajag klausītiem saviem jā un nē. Ja? Un ka nevajag tik ļoti izdabāt citiem. Jo ģeneratoram ir jāsako savam priekam, savai vilkmei. Un īstenībā tie, kas ir dziļi kondicionēti, ja, dzīvo tādu dzīvi, kur viņi iniciē un paši uzņemās uzreiz darbību kaut kur un kad beigās viņi izdega, ja, un tad viņi ir ar kaut ko neapmierināti, jo viņi nav pareizi, tā kā iegājuši tajās situācijās, ja. Vēl viens piemērs, pēdējais piemērs. Kaimiņš paprasa nokrāsot, vai atnāks palīgā nokrāsot manu sētu, un tu piekrīti. Jā, atnākšu. Jo nevar taču atteikt kaimiņam, vai ne? Nākamajā rītā tu cēlies uz to sētas krāsošanu, tu jau domā, bāds, vai gan mums negribās, bet labi, es apsoli iešu. Un tu ej krāsot tam kaimiņam to sētu palīgā. Un kas notiek? Nevis tas, ka kaimiņš, šī būs situācija tāda, ka nevis kaimiņš tev prasīja, bet viņš stāstīja, ka viņš krāsos sētu, un tu viņam piedāvāji pats palīgā. Tā kā tu inicijēji, ka tu iesi palīgā. Ja? Un tāpēc tam nākamajā rītā tu saproti, ka varbūt nemaz tik ļoti negribas, bet labi, es pats piedāvāju pašam jāiet. Tad tu eji palīgā un tā. Un tad tur tajā dienā tev kaut kas tur, tā diena tā velkās. Tu vienkārši nevar saskaitīt vairs minūtes jau vai nekad būs viss pabeigts. Un arī tā situācija ir tāda, ka arī tas kaimiņš varbūt nemaz, viņš arī varbūt nemaz negribēja, lai tu nāc, bet tā kā tu uzprasies, viņš nevarētu tev tā kā pateikt, nē, nenāc. Un arī viņš varbūt īsti nav nemaz apmierināts ar to, kā tu to dari, varbūt vispār tu aizēji mājas, un kaimiņš ņem un pārkrāso visu tavā vietā, jo viņam varbūt kaut kas nepatīk, kā tu esi izdarījis, jo viņš tevi neaicināja, bet tu inicijēji. Bet pavisam cits stāsts, ja kaimiņš tevi uzaicina,
un tev ir tāda uzreiz sajūta, jā, kas grib nākt palīgā, man patīk pavadīt laiku ar savu kaimiņu, kas varbūt labāks kā saulēnā pavasara dienā kopā ar savu foršo kaimiņu krāsot sētu, vai ne? Nu, ja tev uzreiz ir tāds entuziasms uz to, tad nākamajā rītā tu ar entuziasmu kāps laukā no gultas, ar entuziasmu krāsos to sētu, jums būs ritīgi forši pavadīts laiks, forša diena, un sēta būs jau tik ātri nokrāsot, jums jau tur paliks laiks padzert kaut kādus atskrūdzinošus dzērienus, pēc tam būs rītīgi superīgā diena. Un saprot, un tas stāsts, ja? Tas rezultāts, kāds ir tad, kad tu atbildi ar savu patieso entuziasmu, ja, kur tev tiešām gribas. Tas scenārijs ir pilnīgi savādāks nekā tad, kad tu pats iniciē, kad tu pats tā kā uzbāzies, uzprasies kādam, kur varbūt īstenībā tev tas nemaz varbūt kā no jādara. Ja? Jo šis gadījums nu, īsti tā kā nebūtu tāds, kur tu tā iekšēji, o, vai es gribu kaimiņam palīgā nokrāsot sētu? O, jā, es gribu. Labi, es uzreiz piedāvāšu. Ja? Nu, tā kā, te ir tās nianses. Ja? Ka tas nav tāds, ka tu gāji pa grāmatu veikalu. Un tajā situācijas, kur ir tā miedarība ļoti ar citiem, tur vairāk jāskatās tas, nu, jā, tiešām, vai tu iniciē, vai viņš tev tomēr, nu, tā kā, iedot kaut kādu jautājumu, uz kuru tev ir iespēja atbildēt. Tā kā, iedot kaut kādu iemeslu, tā kā, reaģēt ar savu jā vai nē. Ja? Un tad iedomājies dzīve ir tieši tāpat ar visām citām situācijām. Tur, kur tu būsi pats iniciējis un pats kaut kā, tā kā gājis, beigās tas aizvedīs pie netik forša rezultāta, nekā tad, ja tu būsi atbildējis pret to dzīvi pareizi, enerģētiski pareizi ar savu sakrālo jaunē. Labi, šis bija pēdējais piemērs no manis par ģeneratoru sakrālo jaunē, par ģeneratoriem kopumā, bet vispār, var sakot, ģeneratori ir super, super jaudīgi un vienkārši burvīgi tipi, bez kuriem mēs vienkārši pasaulē nemaz nespētu, nu, nespētu dzīvot. Katram tipam šajā pasaulē ir sava vieta. Un ģeneratori ir superīgi tādā ziņā, ka, zin kā, kāds kādreiz teiktu, ka ģeneratori jau ir tie darba zirgi vai darba bites vai nu vienalga, kuriem te viss ir tikai jādara. Bet tā nav ģeneratori, tā vispār nav, jā. Ģeneratoriem ir jādara tas, kas viņiem patīk, un tas ļoti bieži var būt arī savus biznesu, viņi ir varbūt lieliski līderi, un tieši tāpēc, ka kaut kādā ziņā viņi var izdarīt visu no A līdz Z, jā. Vienīgais, jā, jāsagaida tas īstais, sakrālais, jā vai nē. Un tad viss ļoti skaisti tur dzīvē sanāk. Tā lūk. Labi, paldies, ka noklausījies šo visu. Es ceru, ka aptuveni viss ir skaidrs. Un tad jau tālāk, sīkāk, smalkāk varam iet iekšā personalizētajā kartē un skatīties nianses vēlam, kā, kas izpaužās tavā dzīvē un kā šis tipa apraksts spēlē kopā ar visu pārējo, kāds stāsts tur savijās, jo mēs nevaram cilvēkus ielikt tikai 4 vai 5 kastītēs. Mēs katrs esam ļoti individuāls un ļoti atšķirīgs un nav neviena vienāda ģeneratora. Pat, ja ir kartas ar vienādi iekrāsotiem centriem, tur un vienādi atvērti centri un vienādi definētie, tāpat tur būs citi vārti, citas līnijas, un tur vēl kā būs atšķirīgi. Un es arī vienmēr saku, pat ja tie ir dvīņi, kas ir piedzimuši vienā laikā, kuriem it kā ir vienādas kartas, tas, kā viņi izdzīvo savas kartas, atkal ir cits stāsts, jo katram ir savas pieredzes, katram ir savas stāsts, kur viņš ir vairāk ticis ietekmēts no sabiedrības vai no ģimenes. Vai no kā. Ģimene varbūt audzina vienādie, bet nu, līdzīgi, bet katram ir savas privātās pieredzes, un tas viss savī tādu īpašu stāstu, katru cilvēku dzīvē. Tā lūk.